Tas kungs ar jums. Lasījums mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlijā, ko uzrakstījis Lūka 2. Nodaļā. Kad eņģeļi aizgāja no tiem debesīs, gani savā starpā runāja. Iesim uz Betlēmu raudzīt, kas noticis, ko kungs mums ir pavēstījis. Un tie steigšus nāca un atrada gan Mariju, gan Jāzepu, un bērdiņu silē guvošu. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam sveitī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds ir un notiek kā mūžīga patiesība. Āmen. Kā visiem labi zināms, dažas reizes gadā, lieldienās, Jāņos un Ziemassvētkos, bet labos gados arī maija sākumā, risinās liels psiholoģisks eksperiments. Šī gada nogalē tas sākās 24. Decembrī un turpinās vēl trīs labas dienas. Tad mazliet attēlp un eksperiments turpinās tādā pašā garā vēl arī nākamā nedēļā. Šajā eksperimentā tiek izmēģināts vismaz trīs sprādzienu bīstamas substances. Nesamērīgas ekspektācijas, jeb gaidas, daudz un bieži dārgu dāvanu pirkšana un dienām ilgi kopā būšana ar cilvēkiem, ar kuriem ikdienā tik daudz laika kopā nepavadam. Bieži eksperiments noslēdzas ar avārijas situācijām visu iesaistīto starpā. Ar apņemšanos nekad vairs visā tajā nepiedalīties un svara pieauguma apmēram 2,3 kg apmērā. Ļoti komplicēts eksperiments ar bieži vien komplicētām sakām. Taču viens no uzkrītoši acīm redzamajiem pavedieniem, kas viesa cauri Ziemassvētku stāstam, un tajā, kā to attēlo gan augstajās mākslās, gan arī ikdienišķajās Betlēmas kūts attēlojumos baznīcās, piemēram arī te, taisni zem manas, ir vien tāda Betlēmas kūts. Tur mēs redzam vienkāršību. Jā, Betlēmas kūts attēlojums zem kancels ir gauži vienkāršs. Mēs neiesaistījam tajā mākslinieks un dizaina eksperts, bet no tā, kas pie rokas turpat draudu centrā pagadījās, mēs uztaisījām šo Betlēmas kūti ar Jēzu, ar kādām figūrām, cilvēkiem, jā, ar šo Ziemassvētku stāstu. Acīm redzamais pavediens, kas vijās cauri Ziemassvētkiem. Vienkāršība, necilība, parastums, nabadzība, būt laimīgam ar to, kas ir, un tajā, kas ir. Realitātes bez nosacījuma pieņemšana, kas guži vai staro no evaņģēlijas stāstiem. Tomēr būtu apvam uzskatīt, ka Jēzus mūs aicina būt vienkāršākiem, it kā tas būtu kaut kas, ko mēs varētu pareizi paveikt un kādēļ mēs tiktu vairāk mīlēti un cilvēku cienīti. Patiesībā pārāk bieži to, ko mēs baznīcā dzirdam, mēs uztveram kā tādu aicinājumu, tādu padomu vai pamudinājumu darīt to vai kaut ko citu. Taču mani māc šaubas, vai cilvēki patiešām mainās dzirdot uzmundrinošas prediķi vai rūpīgi sagatavotu lekciju. Cilvēkus maina nevis vārdi, bet pieredze. Un bez pieredzes mēs bieži vien runājam apvams vārdus. Kā kādā intervijā sacīja viens ļoti neparasts un arī kontroversāls Nīderlandes mācītājs Klās Hendriksa, Viņš jautāja, kurš šodien labprāt klausās prediķus? Vai to, kas piedzīvojas lielu zaudējumu un ir atnācis uz dievkalpojumu iespējams aizsniegt ar sprediķi? Es tā nedomāju, raksta mācītājs. Labāk es satiekos, mēs runājamies vai arī nerunājamies, vienkārši uzlieku roku uz plecu. Vai kā tas arī būtu? Skaidrs ir viens, ka cilvēki nemainās, ja kāds liek viņiem justies vainīgiem par to, ko viņi nav pareizi darījuši un aicina darīt citādāk. Tā nav tāda ilgvaicīga motivācija.
Un pat, ja mēs ietekmēdamies no šī aicinājuma, arī sākam to darīt kaut ko, mēs to nedaram patiesi. Mūsu ķermenis varbūt dara, bet galva vai sirds nepieslēdzas. Un tieši tā ir arī ar vienkāršību. To ir jāatrod pašam, ir jāgrib atrast, ir tai jāuzticās kā nozīmīgam ceļam mūsu laikos, un Ziemassvētki ir tieši tie, kas ļoti tieši un skaidri šo ceļu mums palīdz atrast. Vienkāršība nekad nav bijusi īpaša modas lieta. Mums tā šķiet samērā dīvaina, jo projām arī, piemēram, patreizējais pāvests Francisks, tāpēc mums šķiet dīvains, neiederīgs tajā bildē, kas mums ir par pāvestiem un baznīcu, visnotaļ skaidra. Un tas tiešām ir tiesa, ka jau no Jēzus piedzimšanas starojošā vienkāršība, kas iet cauri visai viņa dzīvei, nekad līdz šim nav atradusi ļoti paliekošas mājas Jēzus sekotājas sirdīs. Kaunas prediķis, Jēzus mācīja par nabadzību, ienaidnieka mīlēšanu un daudz kas cits nebūt nav bijis un nebūt nav kristīgās ticības pašā centrā, jo vienkārši Jēzus joprojām mums visiem ir daudz par daudz. Teologs Ričards Rors kādā no savām lekcijām 90. Gadu sākumā runā par to, ka baznīca šajā laikmetā ir kā tāds vēlīns, kolektīvs pusaudzis, jo viņa ideja ir, ka baznīcas vēstures ik 100 gadi ir viens tās brieduma gads. Līdz ar to šobrīd, 21. Gadsimtā, baznīca ir kā no pat 20 gadu slieksni pārkāps cilvēks ar visām no tā izrietošajām sakām. Ego ir nu pat kā tikai pabeidzis veidoties. Viss skaistākais, lielākais, dziļākais ir vēl tikai priekšā. Tikai tagad mēs sākam sajust evaņģēlijas skaidrību, dziļumu, jo tikai nu pat esam nostājušies uz savām kājām, vai arī joprojām ļoti saistīti ar visu, kas mūs ir veidojis līdz šim. Nu pat mēs esam izauguši laukā no turbulencēm pilnā pusauģu vecuma, kurā viss radījās balts vai melns, labs vai slikts, kurā mēs sitām ciet durvis, konfliktējām, centāmies sev pierādīt, patiesībā tā mēģinādams sev labāk saprast. Līdz šim mums bija vajadzīga skaidrs atbildes. Tagad sevi sāk pieteikt pirmie nopietnie jautājumi, kuri būs jārisina vēl ilgi, gadu desmitiem ilgi. Brieduma gadu desmitiem ilgi. Dzīves pirmajos 20 brieduma gados ir nepieciešamība pēc skaidrām vadlīnijām, precīziem formulējumiem, skolas izglītības, taču tad, kad tā iegūta, atklājas, ka tas viss ir bijis tikai ievads tam, kas sekos. Un mēs atstājam savus skolas, savus vecākus, jo Jēzus nepiedāvā drošas mājas un drošas skolas, bet gan ceļu, drīzāk ceļojumu. Jēzus nedod mums īpaši daudz atbilžu, bet norāda uz īstajiem jautājumiem, māca mums pazīt īstos jautājumus, kas mūs var novest pie Kristus. Kādi šie jautājumi izskatās un kā tie skan? Jo Jēzus resurs nav atbildes, bet jautājumi. Tāda ir arī viņa piedzimšana, kas uzdod daudz vairāk jautājumus nekā sniedz atbildes. Jo atbildes bieži vien kļūst par varas rīkiem, kurus mēs izmantojam kā ierods pret citiem. Ja ir pārāk daudz atbilžu mums zinām, tad vairs nav nepieciešams uzticēties, ieklausīties. Ja jau mēs visu zinām, tad priekš kam kaut kāds dialogs, sastapšanās, aci pret aci, ieskatīšanās, attiecības. Ja ir pārāk daudz atbilžu, nav nepieciešams nekāds kopīgs ceļš, jo ir tikai viens, ar ko es esmu kopā, un tā ir mana galva, kurā ir viss atbildes, drošība, secinājumi, pareģojumi un tā. Patiesībā Jēzus aicinājums uz mīlestību ir aicinājums uz tādu dzīvi, kurā mēs esam viens no otra atkarīgi. Nabadzīgas dzīves galvenā jēga nav iztukšots konts, bet gan šī radikālā atkarība vienam no otra. Atteikšanās un nespēja savu dzīvi iekārtot tā, ka man vairs neviens nav vajadzīgs. Un tikai pamazām tad mēs nonākam pie spējas Jēzus darīto un sacīto
redzēt un dzirdēt ne tikai ar savām acīm un ausīm, tā it kā mēs būtu tā galvenā instance, bet sastopoties ar to, kā redz un dzird arī citi. Un varbūt tikai šajā laikmetā baznīca kļūst patiesi universāla, jo tā spēja atklāt evaņģēliju caur dažādiem skatījumiem un redzējumiem, un vairs nevienai grupai nepieder Jēzus dzirdēšanas, saprašanas un pieredzēšanas monopols. Katrs nu var dzirdēt, saprast, izprast, pieredzēt, vēstīt. Jā, tas patiešām pieder pie viena 20 apmēram gadu veca cilvēka pieredzes, kad viņš pirmo reizi sastopas, sekojot šai nepārvaramajai vēlmei mīlēt, viņš sastopas ar cilvēku. Pirmo reizi savā mūžā, tas notiek apmēram ap 20, vai mazliet agrāk vai reti, kad vēlāk, ar cilvēku, kas visu redz citādāk, un kura dzīve ir pavisam citādāk kā tavējā, tu pirmo reizi sastopies ar patiešām īstu svešinieku un gribi viņu mīlēt, jo tu vēlies viņu saprast, piedzīvot, izjust. Varbūt kristietība ir pirmo reizi vēsturē nonākusi tieši šādā situācijā, nu tad, kad viņai ir ap 20. Cits starpā mans jau pieminētais Nīderlandes mācītājs par tādu, prot par mācītāju, kļūt tāpēc, ka būdams pārliecināts ateists, viņš iemīlēja jaunu un pārliecinātu kristieti, un vēloties viņu saprast, aptvert, pieredzēt, sāk studēt teoloģiju. Un šī studijas mainīja viņa redzējumu un spēja paskatīties uz lietām. Viņš tagad ieraudzīja lietas no cita redzes punkta. Jā, tad, kad par Jēzu un viņa vēsti sāk runāt ne tikai tie, kuriem uz to ir monopols, bet visi un visādi, tad dzimstot jauniem jautājumiem rodas arī jaunas atbildes. Un notiek tas, kas notika evaņģēlijā, kad par Dievu sāka runāt neizglītotie Galilejas zvejnieki un visu nicinātie muitnieki un grēcinieki. Viņi runāja, līdz kamēr tie, kuriem līdz šim bija monopols uz Dievu vienā brīdī, kā mēs to lasām vasarsvētku notikumā, viņi kā jaunu pasauli atklājuši teica, kā mēs to līdz šim neredzējām, ko vai mēs tagad darām? Un tas bija sākums kam pilnīgi jaunam. Bet kas ir mūsdien Galilejas zvejnieki, muitnieki un grēcinieki? Jā, tie, kuru uzdotie jautājumi, kaut vai tikai klusējoši klātbūtni, var atmodināt un pārmainīt mūsu. Varbūt kāds no jums atcerās, ka pirms gada arī Ziemassvētkos es stāstīju par Ādamu no teologu un rakstnieku Henri Nouwen grāmatas. Par Ādamu, par šo jauno cilvēku ar fundamentāliem kustību un uztveres traucējumiem, par kuru Nouwens teica, ka tieši šādi cilvēki var kļūt par praviešiem mūsdienu pasaulē. Kas ir šie mūsdienu pravieši? Un te mums ir savs skats un sava dzirde jānoregulē uz leju. Jo ne no augstiem torņiem, skaistiem žurnāliem, ziliem ekrāniem, bet no apakšas. No tiem, kam līdz šim nav bijusi nekāda balss, var nākt īstā balss. Īstie jautājumi, tas, kas patiesi maina. Un vai tad tieši uz to mums arī nenorāda Ziemassvētku notikums? Kristus piedzimst vajā. Viņa silīte ir tur vajā, ne uz kancels. Pat austrumu gudriem, gudrākie no gudrākajiem, no sākuma pilnā pārliecībā mērķē uz Jeruzālēm, uz Hērodu pili. Bet Kristus balss skan no apakšas, no kūtī un silītē līdzīgām vietām un cilvēkiem šajā pasaulē. Nevis no tiem diviem, kuri nama kunga uzticēto naudu vaida vietā nopelnīja klāt vēl, bet no tā, kas to apraka, jo nevēlējās iesaistīties nama kunga šeftēs. Kristus balss skan nevis no kancels un pat ne no tonikāna kancels, bet vēl zemāk, vēl nomaļāk, vēl vairāk apakšā, un ja vien mums te ir kādas tiesības un uzdevums kaut ko, kam likt skanēt no kancels, tad tikai te balsī no apakšas,
ko varbūt paši mazliet esam uztvēruši un sadzirdējuši. Tāpēc tas ganu savā starpā runātais un iekšējais sauciens iesim uz Betlēmi raudzīt. Patiesībā ir nevis kaut kāds sentimentāls aicinājums doties raudzībās, bet gan iespēja atkal no jauna iegūt Jēzus sekošanas ceļam tik nepieciešamo zemāko pozīciju. Iesim uz Betlēmi raudzīt, tas nozīmē novaidīsimies zemāk, nokāpsim no saviem augstumiem. Jo tie, kas tiecas uz augšu, var piedzīvot to, ko tur jau piedzīvojuši daudz, kas tiekušies uz augšu, ka tur augšā nekā nav. Atstāt savas ambīcijas, visu, ko gribam citiem teikt, dot, vēstīt, kā vēlamies šo pasauli mainīt, izlabot, pārtaisīt. Jā, tas nozīmē nokāpt arī no sevis pierādīšanas un sevis aizstāvēšanas apsēstības. Tas varbūt arī ir pirmais solis pretī Kristumu, pirmais solis cauri tiem zvēriem, kas tevī pretī savai patiesai esībai. Jo Jēzus paustāv vienkāršība jau nav tikai un varbūt nav nemaz materiāla vienkāršība. Jo jautājums jau ir, ar ko es esmu bagāts? Kas tad ir tas kauns, kura augšā es mēģinu uzķeparoties? Kur augšā es justos pārāks par citiem. Tas ir manas materiālās, bet varbūt tās ir garīgās bagātības, intelektuālās bagātības. Mans aicinājums, mana misija, mans ego, manas vajadzības, manas īpašības, manas sasniegumi. Jā, tas viss un vēl vairāk, kas dara mūs patiesībā vēnus, paralizētus, nofiksētus uz kaut ko vienu, kā rāpjoties augšā lielā kalnā, kur tu nevar tā brīvi kustēties, tev ir ļoti uzmanīgi, ka tu kaut ko neaizķer, kaut kur nenovelies. Vakar dievkalpojumā pieminēja vienu piemēru par Dāvidu, vecās derības ganu zēnu, kuram tad, kad viņš devās cīņā pret Goliātu, es domāju, mēs zinām to stāstu, viņam virsū gribēja nu arī savilka bruņas, iespieda viņa rokās augstākās tehnoloģijas ieročus, bet viņš tajā visā sajūtās slikti. Un viņš novilka to visu nost, palikdams tikai ar lingu un akmeņiem ganu tarbā. Un tieši tāpēc viņš uzvarēja, jo viņš bija tas, kas viņš bija. Viņš nebija pazaudējis savu vunkanību, izveicību, asumu, šo autentiskumu. Viņš nebija pazaudējis pats sevi, un tāpēc viņš uzvarēja. Varbūt lielāko zvēru sevī. Kristus tikai tad var mūsos cimt, ja viņam mūsos ir vieta. Man ir jāatvēl viņam sevī vieta, jārada šis tukšums. Šis Kristuma paredzētais manis paši īstajai patībai paredzētais tukšums manī jāizbrīvē, jāatstāj sevi, lai iegūtu sevi. Un to mēs redzam tajā Kristus bērnā. Viņam nav nekas pretī tur zem kancels guvēt lielajā silītē iekšā salmos iegramdētam tā, ka pat nevar redzēt. Mēs redzam viņā šo absolūtu ambīciju trūkumu. Tur nav nekādu lielo nodomu, ekspektāciju. Viņš pat tiešām ir viens no. Pie tam ne ar ko, absolūti ne ar ko neizceļās. Meistars Ekarts teica, ka garīgā dzīve ir nevis tik daudz kaut kā iegūšana, klāt visam vēl kaut kā pielikšana, bet gan atteikšanās no tā, kas ir. Zemākā punkta sevī atrašana, kurā esotu joprojām saki, man pietiek. Un tas ir tas, kas staro ne tikai no Jēzus bērnu, bet arī no visiem Ziemassvētku stāstā iesaistītajiem, kuri kaut ko atrod. Tas, kas staro no Jēzus, Marijas, Jāzepa, ir tas, ka viņi necenšās to realitāti mainīt. Viņi necenšās iebilst, kritizēt, rakstīt sūdzības, protestēt. Viņi necenšās būt neapmierināti, viņi neburkšķi, kad viņi iet uz Betlēmi. Tā visa viņa fundamentālā nostāja ir tā, kas ir izteikta Marijas sarunā ar eņģeli, ka viņi saka, vai notiek, vai ir, kā ir, vai ir. Ir labi. Betlēmi, kūts, silīti, ir labi. Un Ziemassvētku tēvojums mums vēstīja, ka viņi fokusējās nevis uz to, kas trūkst, uz to, kas nav, uz to, kas varētu būt labāk, bet viņi fokusējās uz bērnu.
Viņi fokusējās uz to, kas ir patiesi, patiesi. Nevis pieķerās kādām ārējām lietām, taustāmām vai netaustāmām, vācot tās, krājot, cenšoties nezaudēt savu pašvērtību vai justos vērīgu vai justos kaut kas. Viņi necenšas iegūt garīgumu, jo garīgumu iegūt šie centieni, tā ir ilūzija. Ziemassvētka aicina mums dzīvot zemāk un vienkāršāk. Un tas nav vienkārši, tas nav pavisam vienkārši. Jo mēs dzīvojam pasaulē, kur uzskata, ka dzīve notiek centrā, mums jābūt ir uz viļņa, mums jābūt ir vidū. Ziemassvētka saka, dzīve notiek perifērijā. Un ir vajadzīga liela ticība, lai noticētu, ka dzīvot var arī perifērijā. Jā, lai noticētu tam, tev ir jātraujās no tā, kas ir tava pagātne, kas ir tava nākotne, kas ir tava tagadne, no tās lielās pils, ko mēs būvējam, bet kas patiesībā stāv uz smiltīm un atrodas tiku kastē, kā tur zem kancels Betlēmas kūtī, no tā mums ir jācenšās iziet, no tā mums ir jādodas projām. Atteikties no pagātnes, jā, mums katram ir apmēram skaidrs, ko mēs neesam izdarījuši vai esam izdarījuši aplam tur pagātnē. Jā, tā vainas sajūta, kas ir mūsos, arī tā kādreiz var kļūt par mūsu ego daļu, mūsu neīstās patības barotni, no mūsu šīm vainas sajūtnām šis mūsu ego var labi dzīvot. Jo bieži vien vainas sajūtas ir stāsts nevis par tiem, kuriem mēs kaut ko esam nodarījuši, bet stāsts par mums, par mūsu sajūtām. Un tad mēs kaut ko mēģinām darīt labu, lai mēs justos labāk. Tomēr patiesībā arī atteikšanās no šīm uz sevi centrētajām vainas sajūtām ir daļa no atteikšanās garīguma. Jo kādreiz mēs neko nevaram citu mainīt savā pagātnē un uz savu pagātni. Kā tikai to, ka mēs atraisāmies no savas vainas sajūtas par notikušo, jo varam būt droši. Ja esam tik tālu nonākuši, kad par to sākam domāt, tad šajās vainas sajūtās sēžam pārāk ilgi. Varbūt atraisoties no vainas sajūtas, tā arī ir patiesā grēka piedošana. Taču mums ir jāatraisās arī no nākotnes, un tas ir varbūt ļoti aktuāli šoreiz un šajā laikā. No tām bailēm un no tā, ar ko mēs tiekam biedēti, no tām rūpēm un raizēm par to, kas būs ar mums rīt, kā tas viss izskatīsies, kas te notiks, kā būs ar darbu, drošību un tā tālāk. Bet arī atraisīties no tagadnes. Jā, šīs milzīgās nepieciešamības kaut kam būt tieši šobrīd. Atraisīties no tagadnes, no milzīgās apsēstības kaut kam būt. Un varbūt tas ir visgrūtāk, jo mēs gribam kaut kas būt. Mēs gribam izskatīties labi, un jo pozitīvāk mēs izskatāmies, jo varbūt tas ir izskantāk. Jo dievbijīgāk mēs sev šķietam, jo patiesībā ar mums ir trakāk. Un vistrakākais ir būt par profesionāliem kristiešiem. Un tāpēc jau farizei un rakstmācītāji tās pietop Jēzus, ka viņi jūt, ka viņiem vajag sev aizstāvēt, kaut kā sev pierādīt, cik viņi ir pareizi. Ja viņa ticībā nav vieta miesā tapušajiem Kristum, par cilvēku tapušajiem Kristum, un arī mēs bieži vien jūtamies nedaudz vīlušies un pievilkti, ka Jēzus ir nācis kā parasts cilvēks. Un tad mēs mēģinām šo kļūdu labot, pēc iespējas padarot viņu līdzīgi kādam brīnumdarim vai varonim, taču viņš ir no šīs pasaules. Viņš nav brīnumdars un varons, viņš ir vispirms patiesi cilvēks. Jā, atstāt tagadni nozīmē atvaist vaļā mūsu lomas, titulus, publiskos tēvus. No mūsu aplumaņiem priekšatiem par sevi tikt atraisītiem. Jo ir ļoti būtiski, un tas man šķiet ir viens no Ziemassvētku vēsts fundamentālajiem vēstījumiem, ka ja Kristus ir parasts cilvēks, tad arī mēs esam parasts cilvēki. Absolūti katrs. Kā mēs to zinām, vārds cilvēks, tā sakne, ir saistīta ar zemi. Mēs esam no zemes, un mēs atgriezīsimies zemē. Tikai dažus desmitus gadus mēs te vēkājam, ņemamies, un mums ir iespēja kaut nedaudz atspoguļot sevī Dievu godību.
Jā, mēs esam kā zeme, caur kuru top redzama apziņa, Dieva līdzība, Dieva klātbūtne. Un kad mēs šo spēku sevi atklājam, kad drīkstam pieņemt un apzināties sevi kā parasts cilvēks, tad mēs arī apzināmies, ka būt par Dieva radību nozīmē būt nevis kaut kam, nezin kam, bet tas nozīmē no Dieva nākt un pie Dieva atgriezties. Un ar to ir pietiekami. Kā ir sacījusi vācu filosofe Svenja Flaspēlere, sava nīcīguma un pārējošā rakstura sajušana var būt ļoti atbrīvojošs moments, ļoti dziedinošs brīdis. Izrādās, tev nav nepieciešams visu laiku no sevis kurbulēt savai dzīvei jēgu. Ir ļoti atbrīvojoši apjaust, ka arī bez tevis šī zeme griezīsies, tāpat kā tā ir ilgi jau griezusies pirms tevis. Un varbūt patiešām lielais dzīves uzdevums saistās ar to, ko Jēzus piedzīvoja savas apzinātās dzīves sākumā, savu ceļu sākumā, 40 dienās tuksnesī. Kad demons viņam teica, tev vajag panākumus, vai tu tiktu kaut kur uz priekšu, viņš teica, nē, man nevajag. Demons viņu uzveda tempļa augšā un teica, tev vajag reliģiski pareizi pie cilvēkiem novaisties, bet Jēzus teica, nē. Un tad demons viņu aicināja, vai viņš Dieva gribu īsteno ar varu. Taču, ja es atbildu bija nē, jo varas cena ir savu demonu pielūkšana. Arī visu mūsu ceļu šie cauri šim tuksnesim. Tas ir ceļš uz Betlēmes skūti. Tas ir ceļš, kurā mēs sastopamies ar vajadzību pēc panākumiem, vajadzību būt pareiziem, vajadzību pēc varas un viss kontrolēt. Un tā ir tā sastapšanās ar tiem zēriņiem, kas mums nostājas pretī ceļā pie Kristus. Un kamēr mēs neesam sākuši ar viņiem sastapties acs pret acs, neesam sākuši ar viņiem runāt, mums nav iespējams iziet no savu tuksnešu. Un viss, ko mēs sudinām par Dieva valstību, ir tikai mūsu pašu valstību iepakot pareizos vārdos. Vai arī runājot Jose Ortegas Gasseta vārdiem, kurus varam izlasīt Ričarda Rora, nu pat latviski izdotās grāmatas ar Elbu zem ūdens pirmajā lapusē, ka vienīgās patiesās idejas ir tās, ko izteikuši savaus cilvēki, un vispārējās ir retorika, izvikšanās un fars. Un tāpēc es gribu ieklausīties un ieskatīties Jēzū. Viņā visvienkāršākajā, visparastākajā un arī vissavalstākajā viņa pieredzējis manu kaut ko, kas pilnībā savauzīs mani un atdzīvinās mani. Liks mirt man un augšām celties man. Un tāpēc es vaižos Betlēmes skūtī. Es vaižos Jēzus dzīvē, jūsticos, ka tur ir kaut kas tāds atrodams tur, silītē, kas nekur citur pasaulē vēl tāds nav. Tā ir tā lielā iespēja mums visiem par cilvēkiem kļūt. Āmen.